Re, viss ēters ir te! 1964. Gadā celtā koncerta estrāde Pūtu vējiņi daudziem saistās galvenokārt ar leģendāro mūzikas festivālu Liepājas Dzintars, un uz tās skatuves kāpušas daudzas Latvijas un arī ārvalstu mūzikas zvaigznes. Pēdējos gados pirms rekonstrukcijas estrāde gan bija visai bēdīgā stāvoklī un plašu pasākumu tur vairs nenotika. Pirms vairākiem gadiem pašvaldība nonāca tādas izšķiršanās priekšā, vai nu mēs demontējam šo ēku pilnībā, vai arī viņas vietā tomēr mēģinam uzbūvēt jaunu ēku, jo bija pilnīgi skaidrs, ka vecās ēkas atjaunošana, kura bija celta pagājušā gadsimta 60. Gados, nu reāli nav iespējama. Apvienojot Liepājas pašvaldības budžeta valsts dotāciju un Eiropas reģionālā attīstības fonda līdzekļus, estrādes pārbūvē tika novirzīta aptuveni 2,3 miljoni eiro. Būvdarbus veic uzņēmums Bildberga atbilstoši arhitekta Agra Padeļa līņa skicēm un Sijā Livland Group projektam. Iecerēts, ka estrāda ar oranži dzelti no dēlīšu apšūmu un apkārt iestādītajām priedēm simboliski būs kā jūras krastā izskalots Dzintars. Savukārt tās kādreizējā plašā teritorija tagad sapuldināta ar parku. Lielais masīvais žogs apkārt teritorijai, tas ir demontēts un atpakaļ netiks izbūvēts. Teritorija, parka teritorija ir atvērta, tiks tā kā iekļauta pievienot Jūrmalas parkam. Pārbūves rezultātā paplašināts skatuve, uzlabotās pārredzamība no skatītāja vietām, kā arī palielināts sēdvietu skaits. Vēl gaisā virmo ideja par Latvijas mūziķu slavas alejas pārcelšanu uz koncertu estrādes teritoriju. Šobrīd tā atrodas Liepājas centrā blakus ēkai, kur agrāk bija Latvijas pirmā rokkafēnīca, bet tagad iekārtojušies ar mūziku nesaistīti uzņēmumi. Iespējams, kad arī šo te iepriekšo vēstures elpu, nu, vajadzētu pienest tuvāk koncertzālē, kas arī varbūt būtu pat piemērotāka vieta. Koncerta estrāde Pūtu vējiņi apsaimnieko Sijā Liepājas Latviešu biedrības nams, kura vadība informē, ka jau izsludināta iepirkuma par gaismas un skaņas tehnikas ierīkošanu, estrādes mājaslapas un logo izveidi. No pasākuma organizatora puses interese par atzimstošo kultūru vietu esot ļoti liela. Tāda grandi spēlētāji, koncertu veidošanā tie visi ir interesējušies un jau iezīmējuši potenciālos datumus uz nākošo gadu un izskatās, ka pasākumi ir norezervēti. Nu, visas sestdienas, piektdienas, svētdienas jau gan drīz ir aizpildītas. Šobrīd šeit vēl skan urbi un zāģi, bet paredzēts, ka mūzika atjaunotajā estrādē pirmoreiz ieskanēsies nākamā gada pavasarī atklāšanas koncertā. Ines Ķester, Aigars Brečs, TV Kurzeme.